nokušu runotoju aicinošu Latgalīšu kultūras kustības Volūdija, Latgalīšu kultūras ziņu portāla Lakuga LV vadētoju, fotogrāfi, Babas stosti, Pīna Goldu popularizētoju. Vīnu nu pirmo lītu, ko meklējot internetā informāciju par Amandu atrasit, ir jos Babas sacētais. Amanda ir gudra meita. Labi vuicos, visi darbi, jai pasadūd. Amanda Anusāne. Pazivērsim, vai nav vajag tur to mikrofonu pilobot, ir kortēji? Es domāju, ka jā. Man sacīja neaiztikt. Labi. Par to. Jā, principā, Joņs pastāstīja visu manu sakumu, ko es gribēju pirmajā minūtē sacīt, bet to cerams, ka es izakļaušos laikā. Es domāju, Baba būtu cīši priecīga, ka jūs sacītais tiek citāts tādā pasauku cīnī. Bet jā, šodien jūs pastāstīšu stostu, kā tas latgalīšu rakstu valodu ir vispār ceļš tādā, cita līmeņa latgaliskajā man socās ar tetovējumu. Jā, jo 2020. gadam mums latgaliskais izvērās apmēram itai, kā jūs redzat. Protams, es uzaugu ar Guntiksa daļradi. Es nezinu, tas bija labākais, kas varēja notikt, vai sliktākais, bet saimē es runāju latgaliski, vēl šodien runāju latgaliski, ar 70% rodu draugu. Es arī runāju latgaliski, lyudzūs latgaliski, jeb skaitu potrus latgaliski, asu īraudojuši, dzīdojuši leidza boravas dzīsmēm, protams, arī pīsdaļojusies skatuvis runas konkursos, kur arī Reigā esmu skaitējusi uzsēdus darbus latgalīšu valodā. Gan itos izdevuma Katuļu dzeive, gan arī franča trasuna fabulas, par kuru es tamā laikā vispār īsti nezināju, neinteresējos, kas es teicu ir, bet fabulas bija labas, visiem jūs patika. Bet, jā, toļāk būs stosts par to, ka tamā 20. gadā mums latgaliskojas redzeslauks pazaplašinojos. Da to viss it kā bija labi, tamā bildē tā niko švaka nav, bet es nezināju, nika ir tāds portāls Lakuga vai vispār medēji, kas raksta latgaliski, ka mūsdīnos tiek izdotas gromatas latgaliski. Tas vienkārši mums latgaliskais burbuļs bija diezgan plats, bet diezgan šaurs. Un viss socās ar to, ka soku studēt kultūras koledžā pasaukumu producēšanu. Man vienā dīnā kursabiedrē saka, davai braucam taisēt tetovējumu. Es, protams, kā azartisks cilvēks pīkratu, bet tikai braucot uz to studiju, es soku domāju, ko tas tetovēšu. Sēdēt tramvajā, domāju, ko varētu pierakstīt vai uzzīmēt. Domāju, labi, varētu kaut kā vai frāzi vai vārdu angļu valodā. Bet tad es domāju, priekš kā angļu valodā? Mums ir pašam savā valodā, ar kuru es gan domāju, gan runāju paši ar sevi latgaliski. Man likos, ka vajag latgaliski. Pirmkārt, reti kurš saprast to. Tas tik ir munds, kas munījais, savējais. Un tad es atcerējos, ka vispār, es neatcerējos, bet es domāju, ir labi, ka es padomāju, jo tagad arī tu, protams, saprotu, ka paldies Dievam, ka man izkrāja protā doma, ka latgaliski arī pareizi jopīraksta, jo, lai arī es runāju saimē latgaliski vai ar draugiem sazrakstētīs, es ne ar vīnu nasazrakstēju latgaliski izjamūt ar vīzmeņu. Vismai tūreiz es tamā 20. gada februārī prosu vīzmā, kā latgaliski pareizi būs pierakstīt moksla. Moksla vai moksla? Ne vīzmeņa, protams, saka, joruksta moksla. Bet vispār kopumā, Amanda, tu diezgan labi raksti latgaliski man palīlēja. Jā, tad es aizsūtu tetovējumu, kas joprojām glabājās iz itos rūkas. Un, jā, tas nokušais slaids būs laikam veltīts visiem tim, kuri saka, ka bet es jau rakstu tā, ka es dzieržu, ka tik vispār kaut ko daru, bet munā golā jau tā nerunāju. Ite man ir tāds vaicojums. Dekam tajā kreisajā, jūs jums vai
kreiso pusē. Kreisajā pusē, ja mēs uzrakstam kādu afišu latgaliski, ja mēs kā uzņēmējs uzdrukojam suvenirus latgaliski, napareizi vai kā medējs, vispār ne tai rakstam latgaliski, tad mēs esam varūņi, to, ka mēs kaut ko daram latgaliski, vienalga kai. A to, ka mēs vai ar kādiem hieroglifiem vai angļu valodā napareiz kaut ko uzstatuvēm, tad atvainojiet, mēs esam pādīgi duraki. To, ka mēs naprūtam. I kaidēti sacīja latgalīšu valodas gadījumā, mums vajag globt tas, ka reti kurš zina, kā ir pareizi, bet vienkārši īsacētam nabūt tik šaurredzīgim, nabūt tik spētīgim, i viss tik, ja mums ir pieņemti tie raksteiba i normā, tad, drupēt pazavojcēt. Bet tagad stosts nav par tetovējumiem, stosts par to, kā tas mums redzeslūks latgaliskajā pazaplašinojas 5 gadu laikā. Joprojām sarakstē ar Vizmeņu. 13. septembris 2020. gads es jau saku, ka Vizmeņu man vajadzēs tavas mammas tī paļēdzība saistībā ar latgaļu vecvārdim. Es atgodoju, kam man tie paļēdzība bija vajadzīga i vispār nesen tik atradu, sapratu, ka man bija tāds veicojums pijos. Bet tad ir 25. gads, kad prezidents gastēja Viļānos. Labi, napastostīja da gola tū pirmū 20. gada stostu, ka respektīvi Vizma man saka, man, bet pareizāk būtu sacēt nevis latgaļu, bet mūsdīnos jāsaka latgalīšu valodā. I tad tamā 25. gadā, kad prezidents gastēja Viļānos, es sazastrēdos ar prezidentu, to, ka es jam aizrodu iz tū, ka es saka, bet es jau tajā latgaļu valodā visu saprotu. Saku, ka pareizāk vajag formulēt savu sakamu, ka latgalīšu valodā. Respektīvi 5 gadi, bet vienā lomā es esmu Edgars, otrā es esmu Vizmeņa. Toļok braucam. 20. gads otkon tas pats, ka jau koledžā mums 5 prakses bija jojīt. I man neskur vajadzēja sameklēt. Kā jūs zināt, baigi sarežģīts laiks, pasaukumu nozare ir ļoti apklusus, nekas nenotiek. Vizma man postosta, kā te vītas, saka, švakājīt ar tom praksam. Es saku, bet man tak ir goli Igorā, Lakugā, Radejā. Tad es arī jau sāku uzzināt, kas te tāda Lakuga, ka vispār Latvijas Radejas studija ir Rāziknā. I man teica, wow, jā, Vizma, brēnīgi, es gribētu izmantot tu īspēju. 25. gads, principā, tagad es esmu arī vadētoja, bet tas darbs Lakugā man jau izasocās dreižāk. Braucam toļok, 21. gads. Mēs ar Vizmeņu to pašu, principā, tie prezentācija ir par Vizmeņu. Čau, Vizma. Sazateikam pie krista, toreiz es vēl jauns restaurāts krists, kur Vizma taisa korektūru munai relīzē par pasaukumu, ko es sazataisījos taisēt koledžā, protams, latgaliski. I tad pretī līku jau niu, ka es poša porlīku relīzis latgaliski, protams, čau Laura ar Lauras Melnis korektūru, joprojām, bet tas līmenis ir nesalēdzināms. Kā es īpriekš rakstīju latgaliski, i tagad rakstu latgaliski. Toļok, tas pasaukums jau tagad aizgojas tautos, i es Vizmai saku, Lakugā publicēts, man jau ruļas, tā ir daži jau tožu sataisiet ar tu pasaukumu. I man zvana pīcu brēnumu Daigai, saka, iz intervēju vajadzēs, un man teica, man iz intervēju, vai pīci brēnumi, kas tī tad, es jau tur Jēzus sazatraucos, domāju, kūņu, i, principā pēc gods drusku vaira Daiga man zvana, Amanda, moš tu gribētu īt komandā, būt par pīcu brēnumu producentu. Pēc tam vēlāk, es arī, protams, poša vadēju tos 5 brēnumus. Baigi foršais laiks bija tur, ka jaunīšami teipaši. Braucam toļok. Dabūjusi veiksmīgi tū praksi valodā, kas bija mana kvalifikācija, LGSC, kas bija mana kvalifikācijas prakse. Taisēju pasaukumu Latgolas prozas skaitījumi. Tātad tāds literārs konkurss. Edētē laikam cīšas patika. Nav cīši patika, bet vispār patika tas mums jauniebas maksimālismas vai vispār tas, ka baba sacīja, ka kortīga meitiņa, kāda tur vēl es jau tagad neatgodoju, bet respektīvi darēt man patika gribējās,
jā, mošarī drusku sagoja. I tad, Edeita pīdovo man pēc to prozastim lasījumiem, strodot naskaidā projektā. Es teicu, ka vēl nauda būs. Es jau vispār gatava strodot bez maksas, darīt visu kūti, kas jau tī priecājos. Wow, forši būs man i darbiņš, pat nevajadzēs meklēt, nevajadzēs CV vienam sūtīt. Ka jauniešam tas tāds pagodinājums, ka tevi uzrunāja. Un 25. gads, kad par IT literatūras programmu, kur arī prozas skaitījumi bija viens no pasaukumiem, kuros mēs organizējam, tad dabojam boņuku. I, stosts moš ne par tu, ne tik daudz par mani, bet vienkārši es kā piemērs, ka man rodīs pošai, ka viss kārtībā ar to munu latgaļisku, bet viss tik tas latgaļiskais ir daudz plašāks, i nies tagad labi porzinoju tu, es zinu daudz vairāk, bet es zinu, man joprojām ir ļoti daudz nazinamo, un tas vienkārši gribu īdrūšanot citus, nebūt spējīgiem, vairāk pazavojcēt, jo munā gadījumā tas visi 5 gadi, tie munā izaugsmē īpaši, ka jauniešam, es vispār gribu jauniešus uzrunāt, vispār tī, kas jūs iteisit, jūs jau darit, kačku latgaļiski, tai varbūt tas nebūs dēļ jūsim, bet nebūt spējīgiem, drusk tu pašu rakstu valodu pazavojcēt vai citas lītas, jo, ja mēs to nedarīsim, lītas apkort izdarēs savu darbu. Tā kā, paldies jums liels, ka izaklausjoties tajā munā ceļā latgaļiskajā.